Tā viens pēc otra Saldus kultūras centrā sarodas bērni, viņu vecāki, muzikālie pedagogi un skatītāji. Iemesls nozīmīgs. Tūlīt uz skatuves konkursā Saldus Cālis 2014 savu dziedāšanas prasmi rādīs 12 dalībnieki no Saldus un Brocēniem. Saldus Cālis ir tradīcija pasākums Saldos. Šis nav pirmais pasākums, un ar katru gadu mēs pārliecināmies par to, ka pasākums ir ļoti gaidīts, un bērni viņā piedalās ar prieku, un arī skolotāji uzdrošinās ar katru gadu aizvien vairāk bērniņš gatavot. Konkursa gaitā katrs bērns izpildīja divas pašizvēlētas dziesmas. Piemēram, 5-gadīgā saldiniece Reizija, kas cālī piedalījās pirmo reizi, dziedāja par rabarberu rausi un kukainīšiem. Vienu skatīju uz pa datoru, un otru mēs izdomājām, kad mācīsimies. Patīk. Un tāpēc, ka ir daudz cilvēku skatās. Dziedāju sakāmus un plieku pļaku. Ir ļoti grūti, bet es iemācījuši tā sakāma dziesmi, tā es iemācījuši. Man viši vietas nesanāca. Tad es kaut ko izdarīju, bet beigās iemācījos. Par mazajiem censoņiem vislielākais prieks, protams, vecākiem. Viņi šo konkursu vērtē kā ļoti labu iespēju bērniem izpausties un pilnveidot savu talantu. Attīst savas vokālās iespējas un tā kā drošības sajūta vairāk ir komunikablāks. Kad meita prasīja, ka ļoti, ļoti gribot dziedāt, un tā pagājušajā gadā mēs pavēlu uzzinājām un tā izdomājām, bet šogad mēs saņēmāmies un gājām mācīties un mēģināt, un viņai jau ļoti patīk dziedāt un dejot un visas tās lietas. Īstenībā tā ir drosme uzkāpt uz skatuves, tā ir paļāvība uz sevi. Un man liekas, ka prieks sev, prieks pašiem, prieks visiem. Un patiesībā mums tas stāsts vēl sarežģītāks, jo mums visi ģimene ir muzikāli, un mums ir tā, ka visi uzstājās. Un reizie tas starts sākās par Rūķi Ziemassvētkos, kur viņi iet uz skatuves, un šobrīd tas ir Cālis, kur mēs vienkārši izmantojām iespēju, ka tāda ir šeit pat Saldos vietas. Tā ir tā dzīves pieredze. Cevišķi tiem, kas varbūt ir drusīt bailīgāk visādi citādi, viņi tomēr iemācās arī sevi parādīt un pasniegt, nebaidoties. Cits vairāk baidās, cits mazāk. Un kā kurš? Anetīte nobijās no tām spožajām gaismām šodien. Bet vienalga bišķiņa saņēmās. Pēc visiem priekšnesumiem, kamēr bērni kārtīgi izpriecājās jautrā diskotēkā, žūrijas komisija gāja apspriesties un izvērtēt bērnu sniegumu. Mēs vērtējam vokālās spējas, arī ritmu izjūtu un skatūs priekšnesumu. Mm-hmm. Nebija nemaz tik vienkārši. Mēs jau te pagavām sastrīdēties. Bet jā, tā kā divi favorīti mums ir izveidojušies. Divas meitenes. Konkursā Cālis 2014 uzvarēja Amēlija Punkstiņa, taču par skatītāju simpātiju atzīta Endija Švalbe. Tāpat katram bērnam tika pa nominācijai, piemēram, nopietnākais, kārtīgākais, graciozākais, ģimeniskākais un pavasarīgākais Cālis. Konkursu atbalstīja Saldus novada pašvaldība, rotaļlietu veikals Lāčuks un apgādes zvaigzne ABC. Maruta Dene, Ivo Peršivicis, Skrundas televīzija.